Ogres jauno basketbolistu un līdzjutēju ovāciju pavadībā Ogres veica Tokijas olimpisko spēļu zelta medaļnieku Latvijas izlases 3x3 komandas pārstāvis. Ogrēniešus fizioterapeitu Oskaru Urbanoviču un fiziskās sagatavotības treneri Dāvi Feikneru, kas ikdienas plecu pie pleca bija kopā ar basketbolistiem ceļā uz zelta medaļu. Man pienākumu vairāk bija tieši viņus norīt, kas saka, pamodināt, piecelt un pastrādāt tā, lai ķermeņi pamožās, gan mobilitātes, gan elpošanas vingrinājumi. Nu, sākotnēji, kamēr bija basketbols, tad es biju tikai ar viņiem, jo nu, jā, viņi bija medaļu pretendenti. Ja? Nav tā, ka mums ir ļoti daudz medaļu pretendentu. Un, nu, jā, bija par viņiem jārūpējis 24 stundas dienaktī, un es tiešām var pateikt, ka es rāvos melnmuti, lai izdarītu savu darbiņu. Un mums bija iedotas divas ked pāri līdz, un kad 3x3 aizbrauc projām, es to vienu pāri izmetu ārā, jo viņas bija vienkārši nelietojams. Viņas bija melns, netīrs un novalkāts. Abi atzīst, basketbolisti izcēlušies ar jautrību arī ārpus saspringtā sporta grafika. Viņi reāli bauda to procesu, ir, nu tā ir, un visur, ko viņi piedalās sacensībās vai kas, viņi iet ar baudu, protams, viņi iet cīnīties, bet viņi reāli izbauda to procesu. Viņi pieietam visam ar tādu baigo tādu, nu, teiksim, jautrību, ja? Un es uzskatu, ka tu nevari aizbraukt arī uz to pašu olimpiādu, ieslēgt kaut kādu dzels seju un tur darīt visu perfektu un tā, jo vienkārši, manuprāt, emocionāli tā var salūst. Uz jautājumu, ko atminas no Tokijas, abi smejot saka, neko neredzējām, jo ikdiena tika pavadīta tā saucamajā burbulī kopā tikai ar izlasi. Bet savas atmiņas gan tomēr no Tokijas ir. Pats dārgākais, kas bija visos mūsu apartamentos, bija noteikti tolets podi, jo tur bija nu, tas pilnīgs kosmos, man liekas, japāņiem uz to ir kaut kāds īpašs fetišs, kad viņiem tur ir apsildāma brīle, atvēsinoša, tur var pagrieziens rādīt, ir ātrumā ielikt, skaņa, mūzika, klausīties ir, nu, visu iespējamo, neiespējamo, tas viņiem, jā, tāds interesants, tāds jā. Lai arī jau šobrīd tiek likts grafiks turpmākajam darbam ar basketbola komandu, šodien puiši baudīja uzvaras augļus. Sajūtas vienkārši fantastiskas ir, un it īpaši jau tā atgriežoties mājās, ir, kad saproti, ir, nu, tās emocijas no citiem cilvēkiem, ko čaļi izcīnīja, jo deva pārējiem ir, un uzmundrināja uz mazākiem vai lielākiem darbiem Latvijā, tas ir neaprakstāms. Elīna Lapiņa, Dace Siliņa, Artis Super, TV.